runājot par pludmalēm, gan jau Ventspils pludmalē turpmākajās dienās būs daudz apmeklētāju un jau īpaši nedēļas nogalē, vai ne? Jā, dažādos sporta veidos, jo tas salikums, nu, tas jau tā kā tāds mazās olimpiskās spēles, faktiski ar, zinām, kvalifikācijas elementu pat par īstajām spēlēm, ja mēs domājam, bet Andris Auziņš noteikti zinās visu vairāk un kvalificētāk, jo viņam arī kāds viesis, ar kuru viņš varēs sarunāties par Ghetto Games. Andri, vārds tev. Ja, sveiki, kolēģi, sveiki, skatītāji. Tik tiešām jau piektdien startēs jau 11. Ghetto Games festivāls Ventspilī ar ļoti plašu programmu. Sacensību dalībnieki būs daudz un kā vienmēr būs ļoti daudz arī skatītāju, jo šis festivāls nu, 11 gados ir iecienīts jauniešu vidē. Un es jau pat atceros iepriekšējos gadus, ka nu, autobusi visi bija pārpildīti un tā vēl tur meklēja internetā, kā tikt uz Ventspili no Rīgas un no citām Latvijas pilsētām, kur varbūt nav tie tiešie sabiedriskā transporta reisi, bet kā nu būs no tās piektdienas, kas norisināsies Ventspilī? Es esmu sarunu, es aicināju tepat Brīvdabā Raimondu Elbakjana, Ghetto Games kustības vadītāju. Raimond, labrīt! Kā tev bija piecelties no rīta? Piecelties šodien bija nedaudz grūtāk, jo vakardien dēls atlidoja, un tad es ilgāk pasēdēju ar viņu līdz kādiem vieniem naktī. Raimond, 11. reizi Ventspilī norisināsies Ghetto Games lielais festivāls. Pirms tev 11 gadiem tev pašam bija tā ticība, ka tik ilgi varēsiet un ar katru gadu arvien kāpt augstāk to lateņu, arvien, kvalitātes lateņu arvien uzlabot? Nu, tas notika 12 gadus atpakaļ. Ghetto Games šobrīd ir 15. sezona. Noteikti, tad, kad tas viss sākās, tad vienkārši par to nedomāju. Vai būs tur 15 gadi, vai būs tur 20 gadi un tā tā. Tad, kad jau paiet pirmie 5, pirmie 10, tad tu jau tā kā sāc domāt, un tad tā kā uz kurienu, vai tā kā līdz tam 20, vai līdz tam 25. Pagaidām ir tā, ka projekts katru gadu tomēr mainās, tomēr attīstās, mainās kaut kādi apstākļi, mainās dalībnieki un nu, to vēl kā sportā. Nu, viena aiziet, cita atnāk, līdz ar to nav jau tā, ka tas projekts varētu baigi novecot. Viņš vienkārši, viņam ir mērķis, viņam ir tā ir platforma jauniem cilvēkiem, kur attīstīties fiziski un morāli un tāpēc vienkārši tu turpini strādāt un veido savu labāko versiju un arī projektu labāko versiju. Klau, kā tur ir? Es tā pareiķināju tie jaunieši, kuriem, piemēram, bija 15 gadi pirms tiem 12 gadiem, nu tagad jau ir tuvu 30 gadiem. Viņi vēl aizvien nāk un piedalās šajā te festivālā ļoti aktīvi, vai tomēr tās paaudzes arī mainās, ka jauni tie jaunieši ierodās un varbūt tiem, kuriem šobrīd jau ir kādi 28, tos tu vairs tā baigi neredzi ne sacensībās, ne arī apkārt sacensībām? Nē, nu, protams, lielākie tādi sportisti un citi paliek par profesionāļiem, tur ir olimpiešu piemērs un tā, bet šobrīd tas ir tāpēc pārvērties par ģimeņu festivālu, jo tiem, kam bija 20, tagad ir 35, viņiem ir bērni un viņi cenšas un ļoti aktīvi integrē savus bērnus. Tā kā es domāju, Ghetto Games festivāls Ventspilī ir demokrātiskākā vieta, kur tu var aizvest bērnu, tev ir bezmaksīja, tu vari paņemt līdzi, nezinu, savu smaizīti, savu dzeramo un tā tā, un izbaudīt un ieraudzīt pasaules līmeņa nu, lietas sportā. Tā kā es tieši gribētu arī varbūt izmantot celu televīziju, jo tur varētu būt mērķa auditorija vecāki, kuri varētu tieši atvest savus bērnus un parādīt šos dažādos sporta veidus – basketbolu, futbolu, floorball cīņas, tur brīvrun battles, BMX, inline skateboardus un es varētu saukt un saukt. Un tā ir tiešām, tas ir veids, kā ar ģimeni pavadīt ļoti aktīvas brīvdienas. Kuras no sporta sacensībām šajā nedēļas nogalē, sākot no piekdienas, jau tu gribētu izcelt? Mēs te kolēģi arī pieminēja studijā tās Parīzes olimpiskās spēles, tur ranga punkti pasaules. Kuri tad būs tie sporta veidi, kas ir arī tādā starptautiskajā kalendārā, kur jau varbūt tie dalībnieki var sākt domāt arī par ranga punktu krāšanu uz olimpiādu, ja ne uz šo olimpiādu, tad vismaz gatavoties uz, varbūt uz nākamo ciklu? Nē, nu, punkti tiek vākti katru gadu, un šis ir olimpiskais gads, bet teiksim, tur tās visas izlašas lietas, tas viss tur kārtojās, nu, neteiksim, ka pats no sevis, jo spēcīgākie spēlē Ķīnā, spēlē pasaulē, un tur viss tā kā… Tur runā par 3-3 basketbolu tagad. 3-3 basketbolu, un mums notiks Baltijas līgas fināls. Es domāju, tas būs viennozīmīgi spēcīgākais 3-3 turnīrs, kāds vispār notiks šajā sezonā. Un tur sacentīsies Latvijas, Lietuvas, Igaunijas un Somijas komandas un varētu teikt, ka arī šī brīža tur spēcīgākās visu valstu komandas. Tas norisināsies gan sestdienā, gan svētdienā. Svētdienā būs fināla daļa, bet festivāls viņš vairāk ir par tādu, nu, par tādu hype, es gribētu izmantot šo vārdu.
Un tāpēc piekdienas vakarā mums ir brīvruna battles, visu dienas garumā ir arī Ghetto Fight sacensības, skateparkā sāk jaunieši piekdienā. Sestdiena ir tāds kārtīgs iztirzājums visos sporta veidos. Un tur noteikti īpaši gribas izcelt Ghetto Fight daļu, jo sestdienā viņa būs tāda visbagātākā un viss šīs te amatieru daļa un jauniešu daļa komandas sporta veidos basketbola, futbola, floorbola notiks sestdienā, kur aicinu arī pieteikties un piedalīties. Un tad tas notiks nu, pašā lielajā laukumā, pašā centrā. Un svētdien šis te Baltijas līgas fināls, tā ir vēl viena lieta, ko noteikti gribas izcelt. Un Ghetto Dance, jo mēs redzam, ka aizvien vairāk un vairāk tieši jaunieši, kur varbūt nav kaut kādām iepriekšējām zināšanām vai prasmēm, viņi bieži vien integrējās tieši caur Ghetto Dance. Tā ir vēl viena lieta, kur tu var aiziet ar kādām prasmēm un atrast savu tādu fantastisku hobiju. Jūs programmā paredzēts arī BMX freestyles, arī jaunais sporta veids, kas jau ir debitējis olimpiskajās spēlēs, tikko Eiropas spēlēs. Ernests Zebelts izcīnīja 4. Vietu BMX freestylā, tāpat arī tur piedalījās Tomas Grīnbergs, kurš gan finālā toreiz gan netika. Šie divi mūsu arī top elites atlēti ir apsolījuši piedalīties? Nu, mēs viņus gaidām, mēs viņus katrā gadījumā gaidām un arī būs šie tā UCI punkti un tāpēc speciāli mēs maksājam par šo tā licenzi, lai BMX sacensības notiktu nu, pēc visiem tā teikt, starptautiskiem noteikumiem un augstākajā līmenī, kas šobrīd ir iespējams. Nākamajā gadā plānojās Ventspilī jauns skateparks un tad es domāju, ka viņš tiks atklāts jau ar ļoti, ļoti grandiozi tieši šo tā BMX un ekstrēmo sporta veidu daļu. Kā jums rīkotājiem ir rīkojot pasākumu? Nu, tie licenšu pārdevēji, lai būtu starptautiskā ranga punkti, lai tās būtu oficiālas sacensības, viņi ar mieru ir un ļoti labprāt nu, sadarbojās ar jums, ņemot vairāk to, ka tas tāds viens liels pasākums. Vai tomēr viņiem vairāk patika, ka tas būtu tikai 3-3 basketbola sacensības, tikai BMX freestyles, nu, ka tas nav vienā katlā? Nē, tieši otrādāk. Ņemot vairāk šo lielo katlu, tad viņi ir ieinteresēti savu sportu veidu promotēt plašāk, jo, nu, es domāju, tā ir tad, zinām, loģiska lieta. 3-3 basketbolisti. Nu, ir kāds no mūsu olimpiskajiem čempioniem apsolījis spēlēt Ventspilī, vai tomēr viņi ir aizņemti savos tajos profesionālajās klubos? Nē, nu, viņi ir aizņemti, viņi brauc pas... Nē, Edgars Krūmiņš Rīgas komandā un jāstās Agnis Čavars. Tā kā var gadīties, ka par Krūmiņu gan varētu būt, ka viņš būs Ventspilī. Tu diezgan skarbi izteicies par to 3-3 basketbola nākotni pirms apmēram mēneša. Nu, tad mūsu Eiropas spēlēs izcīnīja zelta ar pavisam citu sastāvu. Neviens no mūsu olimpiskā četrinieka nebija. Tagad tu varbūt vari mazliet patīkamākus vārdus teikt par to 3-3 basketbola nākotni. Vai vēl aizvien tomēr esi skeptisks? Nu, es domāju, ka jāturpina izteikties skarbi, lai kolēģi, starp citu mums ar basketbola saniem šobrīd ļoti tāda laba sadarbība un Baltijas līgas šī lielā balva brauciens uz Lozanu ir tieši šī sadarbība ar basketbola savienību. Tāpēc tur ļoti aktīvi darbojas Kristaps Gotfrīds un viņš ir ļoti iekšā, viņš kādreiz spēlē entos gadus getiņu, viņš ir liels 3-3 fans un šobrīd tā izlase, kas savākta kopā, es domāju, ka tas ir tāds ļoti laba alternatīva mūsu šai te pirmā izlasē, bet nu, varbūt tas tāds nu, miezim un lasvanim tā, nu, viņiem ir savs tāds, un arī Čavaram un Krūmiņam, nu, viņiem ir tā sava unikālā odziņa, un tāpēc varbūt šodien vēl viņus grūti būtu nolikt vienu pret otru, bet viņi varētu spēlēt. Ja, teiksim, ja pirms tam tā B izlase izteikti bija tomēr solīti vājāka, tad šī izlase ir tāda ar ļoti, ļoti lielu potenciālu, tā kā es novēlu tur Ludītim, Lācim un visai komandai, lai viņiem izdodās noturēties kopā un atrast to pareizo motivāciju, lai pacīnītos. Paldies, Raimonds Elbakjāns, Ghetto Games galvenais rīkotājs, kurš šo visu pasākumu aizsāk. Es domāju, ka Raimonds arī neapvainosies, ja šo te Ventspils pasākumu nosaukšu ne tikai par sportu, bet tādu ielu kultūras pasākumu. Un tie jaunieši, un tie varbūt arī 30-gadnieki un 40-gadnieki, kur grib vienkārši labi pavadīt laiku, tad piekdien brauciet uz Ventspilu un varēsiet aizvadīt fantastisku nedēļas nogali. Gusta, Linda, arī uz jums tas